Šajā brīdī mēs ieklausīsimies šodienas lozungā no jaunās derības. Tie ir vārdi no apustuļa Pāvila pirmās vēstules Timotejam, trešās nodaļas, kur 16. Pantā tā mēs lasam. Visatzīstami liels ir dievticības noslēpums. Viņš ir parādījies miesā, tēva attaisnots garā, tapis redzams eņģeļiem, sludināts pagāniem, ticībā pieņemts pasaulē, uzņemts godībā. Visvarenais un mūžīgais Dievs, mēs Tev pateicamies, ka šajā vakarā Tu mūs pulcini kopā ap vārdiem, kuri mums atgādina Kristus dzīvi, to, kā Viņš ir šajā pasaulē nācis un darbojies, un kā Tu pats caur Viņu un kopā ar Viņu šajā pasaulē esi atklājies un kļuvis pieejams. Tiešām, Kungs, tieši Kristus dzīve ir tas, uz ko mēs esam aicināti skatīties un par ko mēs esam aicināti domāt. Tieši tajā mēs ieraugam Tavu vaigu, Tavu gaismu. Mēs ieraugam to, kāds Tu esi, un tas pamazām kausē un pārveido mūsu sirdis. Padara mūs par citādiem cilvēkiem, spējīgiem izturēt to, kas mums dzīvē jāiztur, spējīgiem pastāvēt, spējīgiem turēties pretī visam ļaunajam un vēl vairāk darīt labas un svētīgas lietas. Mēs Tev pateicamies, Kungs, ka mums ir iespēja par Kristu domāt, it īpaši šajā laikā, šajās dienās pirms vasaras svētkiem. Jo toreiz mācekļi tieši to arī darīja, viņi palika kopā savās pārdomās lūkšanās, atkal un atkal atgriežoties pie visa tā, kas bija ar viņiem noticis, pateicoties Kristum. Līdz kādā brīdī laiks bija piepildīts un Tavs gars izlējās pāri ikvienu, dodams jaunu saprašanu, jaunu iedvesmu, jaunu pārliecību par to, kas tad ir jādara un kā jādodas tālāk uz priekšu. Šovakar mēs Tevi lūdzam, ļauj, ka arī pie mums katra notiek šī lieta, šis brīnums. Tās pārmaiņas, kas rodas, nevis no tā, ka mēs cilvēcīgi izdomājam, kādiem tad nu mums ir jābūt un kas mums būtu jādara, bet tās pārmaiņas, kas nāk no Tavas klātbūtnes, no tā gara, kas mūs pārņem un satver tanī brīdī, kad mēs ar sirdi un dvēseli esam Kristus dzīves, viņa nāves un augšām celšanās un viņa brīnumainās klātbūtnes priekšā. Mīļais Dievs, mēs apzināmies, ka paši savā spēkā tās dziļākās izmaiņas mēs jau nemaz nevaram piedzīvot. Mēs varam gribēt kaut kā konsekventāk un līdz galam būt tie, kas mēs esam, bet izmainīt to dziļāko sirds dziļumu pamatu, to sakni, no kuras vispārējais aug. To var tikai Tu. Un mēs pateicamies, ka katru dienu mēs varam nākt pie Tevis un zināt un ticēt, ka Tu gribi un spēji šīs pārmaiņas arī pie mums īstenot. Aizvien no jauna mūs atjaunot, dziedināt, svētīt, ļaut mums augt Tevis izraudzītajā virzienā. Kungs, mēs šovakar Tev pateicamies par to, ka esam tik ļoti izredzēti. Kad rīkstam tā, Tavu dzīvi pazīt, kad rīkstam Kristus dzīvi pazīt, kad rīkstam caur Viņa dzīvi pavisam savādāk skatīties uz Tevi. Mums pat grūti iedomāties, kā cilvēki jutās un dzīvoja pasaulē, kurā nebija vēsts par Kristu, kurā Viņš vēl nebija nācis. Un kā jutās tie, kas nekad nebija dzirdējuši un nav dzirdējuši par Tavas mīlestības plašumu un bagātību. Mēs esam izredzēti, ka mēs drīkstam šovakar Tevi lūgt, ka mēs varam Tevi uzrunāt kā Tēvu, un tas viss ir tāpēc, ka Kristus ir nācis, un ne tikai nācis, bet atdevis visu pats savu dzīvību, lai mēs varētu dzīvot, pa īstam dzīvot kopā ar Tevi. Mēs pateicamies Tev, Kungs, arī par šo dienu, par visu, kas tajā ir noticis, gan patīkam, gan nepatīkam. Mēs ieliekam Tavās rokās tagad visu sevi, miesu, dvēseli un garu. Ieliekam Tavās rokās arī visus savus mīļos, par kuriem turpinam domāt un lūgt. Liekam Tavās rokās mūsu zemi un tautu, šo pasauli, laikmetu, to radīto skaisto brīnumaino pasauli, kuras vidū Tu esi mūs licis.
Lūdzam, kungs, jo apzināmies, ka mēs pat uzskaitīt nevaram, kas viss ir vajadzīgs, lai mēs varētu dzīvot un būt. Un to tu mums dod. Un tad, kad kaut kas nenotiek, tad mēs uzreiz to jūtam, un tad mēs nākam pie tevis un saucam un meklējam. Mēs ticam, kungs, ka tu zini, kas ar mums notiek arī tagad. Mēs ticam, ka tu vari dziedināt, ka tu vari piecelt, ka tu vari stiprināt. Mēs ticam, kungs, ka tu gribi mums pieskarties un mūs mainīt. Tāpēc ar mieru un paļāvību mēs visu savu dzīvi ieliekam tavās rokās. Un lūdzamies pēc miera šai naktī un spēka atkal jaunai dienai. Bet pār visām lietām mēs lūdzam tevi ar tiem vārdiem, ko Kristus pats mūsos ir ielicis un ļāvis lūgt. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts lai top tavs vārds, lai nāk tava valstība, tavs prāts lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neievedi mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo tev pieder valstība, spēks un gods mūžīgi mūžos. Āmen.